Esiet sveicināti, sporta cīnītāji, regbija draugi. Latvijas televīzija sāk tiešo translāciju no Daugavas stadiona. Lūk arī mūsu treneri Kristaps Staņa un Viktors Silvuniks. Un jau pats spēles sākums. Ļoti veiksmīgs Latvijas izlasē pēc sākuma sitien neizdodās bumbu noķert. Brīvs laukums. Kur veidot kādu sadarbību. Šeit uz Davidsonu labi izspēle. Ir brīvs koridors, kurš kriet nesanāk pret viņu tērumu. Tvērēts joprojām pie paša ieskaitas laukuma. Roberts Davidsons nevar viņš bumbu piezemēt, tad būtu spēles zemes. Pēdējais metrs jāveic Latvijas izlasē Alains. Joprojām Čehijas aizsardzība ir līmenī. Auselēt, ko ar neizdodas piezemēt. Nu šis pēdējais metrs pats grūtākais regbijā pretī zilā Čehu sienu. Būs priekšrocība Latvijas izlasē. Ir fiksēts pirms tam noteikuma pārkāpums Čehiem, un ir fiksēts arī piezemējums. Latvijas izlase izvirzās vadībā 5-0. Man liekas, ka Dimitrija Fondjū bija piezemējuma autors, bet nu redzēsim atkārtojumā ļoti labs uzbrukums. Tas, par ko es runāju, ja ir grupa cīņa, tad ļoti daudz spēlētāji ir piesaistīti tajā epizodē. Līdz ar to ir vairāk brīvs spraugs, kur uzbruk, ko arī Roberts Davidsons izmanto šeit pie līnijas. Ja viņš nevarēja uzreiz piezemēt un stiepties, tā būtu spēle uz zemes. Un šeit piezemējuma brīdis pēc tam Dimitrija Fondjū mūsu... varam saukt pa viesu spēlētāju no Francijas, bet nu... Un pārliecinoši vēl 2 punkti Latvijas izlasē. Un pats izlases kapteins Balodis ņem ārā bumbu no cīņas un sāk šo uzbrukumu. Un noteikuma pārkāpums Latvijas izlasē neizdevās. Bet nu redzējām, Čehi uzreiz soda mūs par vismazākajām paviršībām. Martins auta izspēles pietiekami izaicinošs. Izdodas Čehiem uzvarēt vēl vienu autu un tagad ar molu. Dodās ieskaitas laukuma virzienā Čehijas izlase. Ļoti liels darba apjoms jāveic tagad aizsardzībā Latvijas izlases uzbrucējiem. Pagaidām izdodās. Vēl viens un ir piezemējums. Bija jau soda priekšrocība par labu Čehiem, bet to viņiem nebūs jāizmanto, jo ir gūts piezemējums. Un Čehijas izlase izvirzās vadībā ar 8-7 Cimpričs. Līdz ar to tikai minimāli 1 punktu vadību. Čehijas izlasē, nu vēlreiz atkārtojumā šis piezemējums. Redzējām, nu, Osiletko tvēriens pret Adamieku izdevās šo bumbu Osiletko. Nu, tiesnesis aktīvi komunicē ar šiem spēlētājiem. Čehija tiek mūsu 22 metru zonā, nesanāk tvēriens. Un uzreiz piezemējums Adams Koblič piezemējuma autors un palielina rezultātu. Līdz 7-13 un būs ļoti ērta pozīcija realizācijas sitienam. Nu, skatāmies atkārtojumā. Par daudz aizsargu savilkās uz vienu šo čehu spēlētāju un neizdodās vairāk tvērienu. Kā rezultātā arī pēc tam vairāk kā vienu realizētu piezemējumu. Jā, 8 punktu starpību līdz ar to tagad. Tas nozīmē, ka Latvijas... Atkal nesanāk tvēriens. Vairāk tvērienu nesanāk. Ļoti bīstam epizodu laukuma malā. Atkal ieskrējies Koblič. Un vēl viens piezemējums Čekiem. Nu, ļoti labs pirmais puslaiks mums bija. Un pēdējās pāris minūtes ielēja tāds pāris darbs karots nopietns. Kā rezultātā jau pāris minūšu laikā rezultāts ir 20-7. Par labu Čehijai. Nu šeit vairāk nenotikuši tvērieni. Un tad jau, kad laukuma malā uzbrukums mailē bija izvirzīts, Koblič tad jau saglābties ir ārkārtīgi sarežģīti, kas arī šoreiz neizdevās. Latvijas izlasē vēl viens realizācijas sitien. Precīzs ir Cimpričs šoreiz un tātad 7-22. Tādā. Vēl viena kļūda. Latvijas izlasē šoreiz bumbas apstrādē un atkal Čehija dodas uzbrukumā laukuma malā un atkal piezemējums. Nu, ļoti neveiksmīga puslaika izskaņa. Lastimils Divis šoreiz piezemējuma autors un jau 20 punktu pārsvars Čehijam. Nu, redzam, šeit pēc sākuma sitiena viss pareizi. Balodis atspēlē bumbu savai komandai, kļūdās bumbas apstrādē. Tas bija Ivo Kapiņš laikam. Vienkārši neuzturam šo bumbu un ielaižam vēl vienu piezemējumu. Lastimil Diviš.
Bet ir precīzi Cimpričs. Nu, bija viena kļūda. Spēlēts viņiem labvēlīgs. Spēlē mazliet atraisītāk un cenšās lūk arī ar šādām piespēlēm izklaidēt paši sevi. Izklaidēt publiku ir Čehijas izlasē arī atbalstītāji tribīnēs. Un trešais piezemējums mačā 14. Numuram Ādamam Kobličam. Palielina rezultātu līdz 7-34 un teicam epizode arī realizācijas sitienam. Šeit ļoti labs kapiņu tvēriens, kas izpelnījās publikas ovācijas, bet atbalsta esošie Čehijas izlases spēlētāji varējuši uzbrukumu paturpināt. Un šeit ar brīnišķīgu piespēli vēlāk, kas atnes piezīmēm, izceļās lūk šis lielais vīrs ar 5. Numuru. Otrās līnijas spēlētājs Lukas Čitils. Un hat-triku noformē šodien Ādams Kobličs. Pasaka paldies par šo brīnišķīgo piespēli un paši ir 9 punktu pārsvars Čehijas izlasē. Nu jā, šeit aizsardzība redzējām Aleksim Miglītim. Mēģinot ielaisties augstā tvērienā ar daudz augumā ražināko Čitilu. Iegūst arī daudz teritorijas ar šo reidu. Un ļoti labi pa diagonāli. Ieskrienis bumbas saņemšana Čehu 19. Numurs Ondrejs Beiceks. Un pievieno vēl 5 punktus pašā mača izskaņā Čehijas izlasei. Rezultāts jau 41-7 un varēs pievienot vēl 2 punktus. Un redzam šeit, lūk, ieskrien tā saucamajā leģītī. Beiceks un nenoreaģē uz šo epizodu. Latvijas izlasei. Jā, mačs noslēdzies ar rezultātu 7-43. Čehijas izlases svin pārliecinošu uzvaru šeit Rīgā Daugavas stadionā. Labas pirmās 33 minūtes līdzvērtīgā cīņā. Pēc tam neveiksim pirmā puslaika izskaņā noņem jautājums par mača iznākumu šajā spēlē. Nu, otrajā puslaikā. Latvijas izlasē it kā kaut kādā brīdī pat piedara iniciatīva, bija laba bumbas kontrola un bija daudz izdevību veidot bīstamas uzbrukums Čehijas ieskaits laukuma tiešā tūmā, bet nu neviens no šiem uzbrukumiem netika pārvērsts. Arī tāda tipiska raksturīga situācija regbijam, lai arī tikko vēl sīvi sānceņš laukumā pēc spēles visi draugi, nu redzam, šī kopbilda. Prieks bija redzēt tik kvalitīvu līmeņu komandu kā Čehija šeit Rīgā, kas nemaz tik bieži arī nenotiek.